Mani sauc Laura Saulīte. Sveiciens sestdienas rītā. Pirmkārt jau milzīgs paldies epizodes ģenerālsponsoram, manai mīļākajai Pauliga kafijai. Un es ceru, ka tu, tāpat kā es, šobrīd baudi jauno Arabica Selected kafiju. Pie mums šodien ciemos ir baleta prīma Elza Leimane. Skaidrs, ka mīlestība pret baleti jūsu ģimenē ir tāda mantota, gribētu teikt. Ja tu tagad atskaties savu bērnību, tev ir jāsaka, ka tas bija vairāk kā uzstādījums no vecāku, vecvecāku puses, vai tā bija tava mīlestība? Mana absolūta vēlēšanās ļoti skaidra izvēle, jo man ir vecākais brālis, kuru nu, vēl joprojām man ir lielu pierunāšanu vajag, lai viņš atnāk pastīties, kādu man izrādi. Tāpēc nu, viņu baletā nu, viņš tupumā nevēlējās iet. Savukārt man jā, vecākiem ir tāds joks, ka jā, Elza sākumā iemācījās dejot, tad staigās. Nu, es tā kā visu laiku esmu jau... Gribējusi kustēties un jau savā ziņā jā, bērnība pagāja pa kulisēm vadoties gan pie Omītes teātrī, gan operā, kamēr viņa vēl nebija remontā aiztaisīta. Mm. Tā kā jā, tā tiešām bija tāda ļoti liela, skaidra apzināšanās, ka tas ir tas, ko es gribu darīt. Kino režisors, aktrise, baleta dejotājs, tu saproti, ka es uzskaitu profesijas, kas ir tavā ģimenē. Vai tu nekad neesi saskārusies ar to, ar ko saskarās, manuprāt, ļoti daudz slavenu cilvēku atvases, ka tas nav talants, tas ir uzvārds. O jā, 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 jā. Bet es gribētu domāt, ka es tam pirmkārt pati esmu veiksmīgi garām un pāri, jo sākumā, jā, tik tiešām ir īpaši absolvēt skolu, ienākot teātrī, es arī nebiju vislabākajā formā, es, te, nu, es to saprotu. Un tad, nu, tās runas ir neizbēgami, man liekas, lai arī kāds tas bērns būtu, ja tur ir klātas uzvārds, nu, cik man ir manā lokā vēl šādi, ko sastopu arī pasaulē, nu, tas tā ir, man liekas, varbūt tā ir cilvēku daba, ka gribas vienmēr kā pahurķēt vai attaisnot vai neatzīt. Nu, bet jā, man šķiet, ka tas ir tā virspusē. Tev ir bijuši kaut kādi ļoti spilgti, nepatīkami atgadījumi, kurus tu atceries, kur tev ir bijis kaut kā sevi jāpierāda vai tieši pretēji, kas tev ir novedis varbūt līdz asarām vai līdz izmisumam, ka nu kāpēc? Es taču tik daudz darba esmu ieguldījis, jo skaidrs, ka balets ir tā profesija, kur tu nevar kaut kā nu, tautas valodā sakot, izlavierē tikai uz savām saknēm. Tas ir tomēr, tev ir jāparāda, ka tu spēji būt uz tās skatuves. Es domāju, pirmais punkts bija koncerts, kur es dzēju, bija lielās operas skatuves, bija vēl pavisam mazai, un man dos 4. Balta klase. Tie ir kaut kādi 12 gadi. Un tas bija Mihaila Berišņikova jubilējas koncerts, un tur no skolas bija pāris fragmenti, ko mēs izpildījām, un man bija tāds mazais padedē, kas ir kopā ar partneri, priekš mums speciāli veidots, Regīnas Kalpuša horeogrāfijā, un tur beigās divas pirvets, un es visu laiku klupu un kritu, un es saprotu, ka man ir šausmīgi bēli, bet tad nīk koncertā es sevi pārvarēju saņēmos, un mums sanāca viss gludi un labi, un tas bija tas mirklis, ka man arī pedagogs nolēma, ka viņi ir gatava starptautiskiem konkursiem. Nu, kaut kā psiholoģiski tas bērns ir nobriedis, un ka šādā brīdī, ja tu vari mobilizēties pie tik liela atbildības un stresa. Un tad savukārt pēc tam jā, sākās tie konkursi, un es pirmo braucot, man bija mērķis, ka tikai iekļūt pusfinālā, bet rezultātā man bija 13 gadi, un es iekļuvu finālā un saņēmu divus apbalvojumus, Best Young Dancer un arī par vēl vienu papildu balvu. Un tad konkurss savukārt veido tādu ķēdi, ka tu esi vienā, tad tev uzaicina uz nākamo, un tev redz starptautiski žūrijas cilvēki. Un tas jau arī sniedz to kaut kādu apziņu. Jā, apziņu, un tu kaut kā reflektēji savādāk par savām spējām. Bet nu, tas nemaina to, kad atgriežoties vienalga, nu, vienmēr ir kaut kāda šī... Tu ļoti labi uzvedināji. Man bija doma pie šī jautājuma vērsties vai šo jautājumu pacelt nedaudz vēlāk, bet runājot par tādu starptautisko skatu vai citu valstu skatuvēm, tu nevienā mirklī negribēji izrauties vai izmēģināt sevi citur, jo tur tev būtu iespēja tā kā būt Elzai, nevis ar konkrētu uzvārdu. Man ir vienmēr bijis skaidrs, ka savu bāzi, tā kā mājas, es gribu paturēt šeit.
Ir bijuši ļoti daudz guestingi, tā kā citā trupā, vai arī, kad tu brauc uz gala koncertiem, kur tu sastāvēji turnējās, teiksim, ar Uļanu Lopatkinu, kas ir Pēterburgas superstārs, vai ne, un iekļūt viņas grupā un uzstāties. Tā kā, nē, es esmu vienmēr bijusi bāzēta šeit, bet uz piedāvājumiem atsaukusies un devusies, bet kas man notur pie mums, un kāpēc arī ir daudzi, kas, teiksim, no Latvijas atbraukuši, bet atgriezušies, ir tādēļ, ka mums ir ārkārtīgi skaists un liels repertors, tas izrāžu klāsts. Un plus vēl, lai viņam viegli smiltis, mums bija izcils pedagogs, Modris Cers, kurš desmitiem, pie viņas bija 11 gadus, kurš tevi tā kā tādu skulptūru veido un redz no jauna katru dienu un redz to balerīnu kā individualitāti un būtu viņa rokās, ja patiesībā dejotājiem, kas ir svarīgi repertārs un tas repetītors pedagogs, kas tevi veido. Tā kā tie ir visi priekšnosacījumi, nu, laimīgai karjerai. Skaidrs, ka tavs tētis arī spēlē lielu lomu, un vai ir bijis vēl kāds mentors, vai tavs iedvesmotais, vai varbūt kādi balerīnas, kur tu esi raudzījusies un vienmēr domājis, ka tu vēlēsi līdzināties? Kas ir bijusi tavu profesionālā iedvesma? Bērnībā man tā noteikti bija Zitērs. Tā bija man tā partnere, un es biju pie viņas mājās, kad es biju maza, un man likās ārpēc tā gulta ar baldehīnu, viss tas rozā. Nu, tā kā man likās, kā prima balerīna ir jābūt, ka viss kaut kāds tāds romantisks. Un man ļoti patika, kā viņa dejo Kitriju, un Kitrija bija arī mana pirmā pačka, kur es izvēlējos savā pirmajā baletskolā Itālijā, ka tieši to sarkano tērpu no visām. Bet vispār mentors... Ir tāds sporta zinātnieks Patriks Rams, un viņš bija liktenīgs cilvēks, kas man saveda kārtībā ķermeni ļoti, ļoti kritiskā brīdī, un es pie viņa braucu uz personīgiem treniņiem uz Londonu, viņš Royal Ballet strādā un English National Ballet, un tā kā tas ir tāds, kas tiešām, nu, dažreiz mums sanāk sastapt to cilvēku, kurš tev pilnīgi saprot, ka ja ne šis, tad, nu, nez kā vispār būtu. Jā, paveicās īstie cilvēki īstajā laikā. Es gribēju te nedaudz ielūkoties. Jā. 1999. Gadā tu ieguvi pirmo vietu Vīnes baleta konkursā, 2001. Gadā kļuvi par baleta solistu Latvijas Nacionālajā operā, 6. Gadā saņēmi Spēlmaņa nakts balvu kā labākā baleta māksliniece, un 11. Gadā saņēmi labākās baleta solistas apbalvojumu. Protams, šie... Tur ir vēl. Spēlmaņnakts ir vēl un konkursi. Jā, tur ir vēl gan konkurs, gan spēlmaņnakts. Vai tu šobrīd jūties savā profesionālajā sfērā pilnībā realizējusies? Un kurš no visiem taviem apbalvojumiem tev ir visvērtīgākais? Es jūtos pilnīgi noteikti ļoti... ka man ir ļoti interesanti. Es jūtos tā, ka man pietiek gan spēka, gan arī... Tās apziņas ir par to, ko tu dari, ir tāda ļoti liela patika un brīvība darboties. Tā kā tas bailes neaizaino patikšanu un ļoti, ļoti interesanti līdz ar to. Bet par apbalvojumiem, nu, mēs esam audzināti godīgi ko tā, ka tiklīdz tevi panākums un nākošā rītā pamosties un par to aizmirst nedomā. Un attiecīgi viss šīs bāles, viņas man nav eksponēts mājās, pat neācu līmenī nekur, un arī tas palīdz saglabāt to motoru, jo par tām veiksmēm tik daudz prātā nepārcilāt nemazām. Manuprāt, aktieriem spēlmaņa nakts balva ir ļoti nozīmīga, es nezinu, mūziķiem un vispār Hollywoodā ir gan Grammy, gan Emmy, gan Oscari. Tev ir baletā, es nezinu, varbūt vispār kopumā ir kāda tāda trofeja, par ko visi sapņo. Es teiktu, ka mana trofeja būtu drīzāk sastapt domu biedrus vai cilvēks, ar kuriem kopā radīt, vai kādu koreogrāfu, kurš tevi iedvesmo ārprātīgi tanī laikā. Tā kā es nezinu, vai tieši tā trofeja statuja. Man liekas, ka tie ir, jā, teiksim, sadarboties ar Andri Freibergu, tā man ir mūža trofeja. Jā, tā, jā, īstenībā man žēl, ka balets vairs nav pie Spēlmaņa nakts. Agrāk, tagad mums ir dejas balva, un tas arī dzen bija ārkārtīgi patīkami par savu sirdsdarbu baletu. Nestāst man pasakas tā būtu gan par horeogrāfiju, gan par to vakaru kā tādu mēs kopā ar Antonu Freimanu. Tu esi tikusi pie vēsturiskām balvām, kas vairs nav... nu, jā, īstenībā man liekas, ka Spēlmaņa nakts tā bija pēdējā, kas bija baletam. Jā.
Asaras acīs skatītāju zālē, kas ir, protams, patīkami, bet tas ir no skatītāja, kuram iespējams nav nojausma par to, cik precīzi tu esi izpildījusi savu konkrēto figūru. Partiju, lomu. Vai arī apbalvojums no žūrijas, kur ir rūpīgi izvērtējusi to, cik pareizi ir konkrētā partija nodejota. Kas ir lielāks? Kam ir lielāka vērtība tavās acīs? Gan, jā. Tāpēc, ka, nu jā, to grūti tā izšķirt, bet man liekas, ka vērtēšanai ļoti izšķiroša nozīme ir gaume un arī radīt kaut ko, tad tā izšķirošā lieta ir gaume. Un gaumes sakritība. Tamdēļ bieži vien sastrādāties ar cilvēkiem, ar kuriem tev vienkārši ir šīs gaumes atšķirības. Nu, to tā smalki ir noformulēja, jo tie tur nav pa ceļam. Un jā, man nezinu. Es atkal ņemšu telefonu. Laikam baletdejotāji vispār tā audzināt drīzāk redzēt to, kas nesanāk, nekā priecāties par to, kas sanāk. Tieši tā. Tas ir izrāvums no tavas intervijas, kurš šķiet ir aptuveni 10 gadus sena. Ah, jā? Jā, ļoti sena, es izraku no arhīviem. Tu esi iemācījusies šo slēdzi pārslēgt savā galvā un nebūt tik, varbūt... Destruktīvi. paškritiska. Nu, nē, tas paškritika tā ir klātesoša vienmēr. Tā tagad pārnesās uz horeogrāfas darbu daudz intensīvāk. Bet, nu jā, katrā ziņā tas, ko arī es teicu, ka tā, tas vairs nav destruktīvi, tas neaizaino prieku darboties. Un, es varu pieņemt visus kaut kādus trūkumus, ko agrāk būtu uzskaitījusi un redzējusi šeit, tad tagad, nu labi, ir tā, bet ir tas, un vienkārši, nu arī, teiksim, šī pauze, vai ja tu esi nolikts uz pauzes traumas dēļ, tas tev ļoti skaidri izgaismo tos mirklus, par kuriem ir jāpriecājās tā vietā, lai laistu klāt sev šitās te, Domas, jā, kas, nu, mums jau viņas arī nerodas no nekā, tas ir jau kā baleta izglītībā tā mainās, bet principā, jā, nu, tad nav vismaigākā vide, kur augt bērnam. Cik bieži tu nokāpi no skatuves ar sajūtu, ka, nu, es varēju labāk un es neizlikos uz 100% un redz, kā man mēģinājumos sanāca, bet tagad kaut kas nebija. Gadās, visādas izrādes gadās, jā. Bet tas ir bieži, ja tu procentuāli skaties uz savu? Nē, gribētu es teikt, ka nē. Bet tas arī, tas viss, protams, sākums ir šeit. Ja tu esi godīgi gatavojies, pietiekami mēģinājis, tad tam nevajag notikt. Ja vien ir redzējama kaut kādas domas, kas tev vienkārši iztraucē, nu, ar ko tu neesi ticis galvā. Nu, tad gada dusmas, tāpēc, ka tu zini, ka tu tehniski varēji, bet tu pielaidi kaut ko savu klāt, ko... Nevajadzēja. Jā, nevajadzēja. Un vienkārši pats sevi iztraucē. Tā kā jāstrādā ar sevi vairāk. Tu esi savas prasmes slīpējusi gan Parīzes konservatorijā, gan vasaras baleta kursos ASV, gan Dānijas baleta kursos Vīnē. Mēs jau gan nedaudz pieskārāmies šim jautājumam, arī tava draudzene Anna Lauder tagad ir Hamburgas operā. Tu arī nākotnē neredzi sevi citur. Kas to lai zina? Bet starp citu par Annu man gribētu teikt, ka šis gads bija ļoti īpašs, jo tikai mēs esam labākās draudzenes kopš dinteriņa laikiem. Un esam vienmēr uzturējuši kontaktu pat ar to, ka viņa ir Vācijā, bet šogad sanāca, ka es izveidoju pirmo horeogrāfiju viņai, un tas notika attālināti. Un tad viņu arī pēc tam nodojoja dzīviem īstiem skatītājiem šeit Latvijā. Un tad, Zooms darbojas arī baletā, jā? Jā, jau bija vienkārši, man piedāvāja vienu projektu no Vācijas, un es saku, nē, bet no, varbūt mēs varam ar tevi, jo tev taču tagad arī ir laiks, jo parasti nu, laiks ir problēma. Laika nu, trūkums. Tad otrs notikums savukārt bija, ka mēs augustā dejojām kopā vienā izrādē Lībekā. Un mēs bijām uzstājušos koncertos daudz vietu pasaulē kopā, bet ne vienā izrādē, un kur ir trīs personāži, un divi no tiem esam mēs ar viņu, un tā saspēle, tā sajūta, tas bija... kaut kas sirēls. Es ļoti ceru, ka nākam gadu vasarā mēs atradīsim šo izrādi šurp
Jā, mēs ļoti priecāsimies. Balets nenoliedzami ir viens no skaistākajiem, manuprāt, mākslas veidiem. Bet man patika arī, tu biji kaut kur teikusi, ka tev viens no daktariem teica, ka tas ir arī fiziski smagākais sporta veids. Tā, jā, un tas ir arī oficiāli kaut kur tur atzīts. Nu, vienkārši mums viss ir kā nevajadzētu, viss ir uz izvērsumu, uz āru, un bieži vien jau tā dotības ir ļoti atšķirīgas, ir ķermeņi, kuriem kājas aiz auss, viņš ir skals no dabas, nu, un citam ir krietni jāpastrādā, tieksim, tāds Miša, jā. Nu, Barišņikovs zina visi, bet viņa dotības no dabas ir visai knapas. Es domāju, par viņu zina visi arī daudz tie, kur nezin par baletu, pateicoties seksuālam pilsētu. Diemžēl, jā. Bet, tā kā... Protams, ka tu esi nenoliedzami ideālā fiziskajā formā, bet vai jau šobrīd tu saskaries ar tā saukto, es nezinu, baleta neglīto pusi, kur tu jau šobrīd cīnies ar kaut kādām sāpēm ikdienā? Es teiktu, ka man tās sāpes bija 10 gadu apakaļ daudz lielākas. Man tagad es roku sirds, man nav šis te... ko baledējotājiem patīk kultivēt, ja, ka viņiem tās sāpes, tās mokas. Man liekas, ja tev tā sāp, tad pirmkārt, kāpēc tu to dari? Otrkārt, iemācies pareizi trenēties, jo jau atkal pateicoties Patrikam, tiksim, ja tev ir attiecīgi programma spēka treniņi, arī šeit ir brīnišķīga fizioterapeita Lauriņa, kura tev palīdz sakārtot sevi tā, būt gatavam. Tie ir treniņi arī ar svaru, ar lielāku par savu ķermeņu svaru, kur tu cel. Un tu vienkārši esi gatavs tām slodzēm un arī atkopšanās notiek daudz ātrāk restartēšanās pēc izrādēm, jo jā, ir bijis, nu, teiksim, pēc lielajām klasiskajām, nākošu arī tā tipaši dienu pēc ir drusciņ tās stīvums. Bet jau atkal sākot darboties, tas viss kaut kā iesilst un pazūd. Protams, es neņemos kaut ko sliktu teikt par mūsu izglītības sistēmu, bet vai tad nesanāk, tad tur ir bijusi kaut kāda nolaidība vai nav programmā iekļauts kaut kas, kas ir palīdzējis jums saprast labāk savu ķermeni, iemācīties tikt pāri kaut kādām sāpēm vai kaut arī kādus konkrētos... Nu, tādēļ, ka tiek figūras izpildīt kaut kā... mainās, bet baleta vide kā tāda visā pasaulē, viņi ir ļoti tā kā drusiņ pret jauninājumiem. Liekas, ka okay, man pietiek ar baleta treniņu, man pielietiek ar to nē. Tieši, jo tu trenēji kā viena veida muskuļu grupas un tās pārējās, kas netiek gudri nodarbināts, tur rodas disbalans un tāpēc ir jāiekļauj daudz citas aktivitātes, lai būtu stiprāks. Jā. Kāds ir bijuši tās lielākās profesionālās traumas? Es te negribu. Daudz, jā? Bija posms, jā, bet es arī tagad saprotu, kāpēc. Tam visam ir emocionālais fons pirmkārt. Un bija viena, jā, kas man, kad tur arī no sešiem ārstiem pieci teica, ka tur nekas nebūs, jā. Un, manuprāt, tā varētu būt trakākā diagnoze, jebkuram ambiciozam sportistam vai un ir tīpaši, ziniet, kas ir traks, tas vieglums, ar kādu speciālistu tev to var pateikt. Un tu kā, kas tu, tā ir kaut ko citu, kāpēc tu gribi, bet viņi nesaprot, ka tā ir tava dzīve. Jā, ka tas ir kaut kas daudz vairāk. Es gribēju tagad nedaudz tādu atkāpi. Veikt. Mūsu ģenerāls sponsors Pallik ir sagatavojis jautājumus. O, nē. Interesants jautājums. Tev ir jāizvelk 5 kartītes, tur nav nekas sarežģīts. Tas ir pilnīgi brīvā formā. Droši kāds spēles. 5 izvelts, tur nav atjautības uzdevumi. Okay. Tur ir, par sevi? Jā, dzīves jautājumi. Es tikmēr iedzeršu kā šeit kaut pieciem. Trīs. Ja būs kas ļoti sarežģīts, es tev metīšos palīgā. Nav nekādi. Man viņas izlasīt. Jā, lai mēs saprotam, par ko tu runā. Ja tev būtu iespēja iepeldēt jūrā, kas pilna ar jebko, no kā tā sastāvētu? Delfīniem.
Es domāju, ka teiks Puantē. Puantē. Puanšu jūra man ir, un tā būs ceturtdien jaunākajā manā pirmizrādē, kur man ir visu mūžu laikā uzkrātās puantes. Tu starp citu krāji savus puantes? Es, jā. Man tas ir ar kaut kādu emocionālu lūku? Es nezinu, kāpēc, bet man ir, un to nedara daudz. Man visu laiku bija šī doma, ka man viņus vajag kaut kā izmantot eksponēt, un tad beidzot ir pienākusi tā izrāde, un tas laiks, kad viņas Cik būs. Cik aptuveni tās tev ir? Tur nav skaita. Tur Tik daudz ir. Tas, tā ir, jā, jā. Un cik ilgs ir vienu puanšu? Ir atšķirīgi, tad, ka tās, uz kurām mēs dejam agrāk, viņas citā tehnikā ražotas. Tur ir kartons, līmeņi, papriks, viņas faktiski tu pa vienu izrādi tev vajadzētu trīs pāris, bet nu, tad vadošai īstai klasiskai izrādē. Tagad ir no, viņa gatavot no gumijas un plasmas, tas amerikāņu kurpus, kurās pārsvarā visi dejo, un viņas kalpo ļoti ilgi. Un viņas šitas cilvēkiem ļoti patīk uzzināt, ka viņas var ievietot veļas mašīnā mazgāt, un lai viņas ilgāk būtu cietas, mēs viņas liekam saldētavā, un man tikko viena kolēģa teica, zini, es vakar cepešu krāsni ieliku. Par ko? Tāpēc, ka tas ja viņi izmazgāja, viņiem vajadzēja, lai viņas ātrāk atkal ir kompakts, jā. Un ielika viņas cepešu krāsni. Tā kā, nu. Tā kā ar puantēm tiek darīt strakas lietas. Jā, jā, mēs varam bārīt. Bet kurpju ir daudz. Pie nākamā. Pie nākamā. Jā. Nu, vai nu delfīnu, vai nu puantē. Kas bija stilīgi, kad bija jauns, bet tagad tas vairs nebūtu nav stilīgi, bet vēlētos, lai tas būtu joprojām. Nu, es teiktu, Michael Jackson mūzika. Jo priekš manis viņš ir milzu iedvesma, gan kā mākslinieks, kā performer. Un no viņa es mācījos bezbailību pirms saviem pirmajiem konkursiem. Un tagad, kad viņš vairs nav šeit, lai sevi aizstāvētu, ir daudz sāds muļķības. Tā kā, Es domāju, ka viņš ir stilīgs un būs vienmēr, bet kaut kā vienāds prātā. Jā, viņš, es domāju, ir viens no tiem, kurš spēj cauri laiku laikiem aizraut cilvēkus, un viņa uzstāšanās tiešām ir tādas, ko... Un viņš arī to skaņu ir radījis tādu, ka tu nevari pateikt, ok, kas tā pa dekādi, kas tagad skan, un viņš ir tik gudrs, ka viņa vienmēr... Plus vēl viņa balss ir tāda, kur tu uzreiz zini, ka viņš izpild konkrēto gabalu. Ja tev iedot miljonu, lai atvērtu nelielu muzeju, kam šis muzejs būtu veltīts, vai ko tu tajā izvietotu? Oi, miljons. Tur varētu vairākus. Vajadzētu vairākus. Piemēram, laikmetīgās mākslas, vai ne? Latvijai, lai būtu centrs. Un es nezinu, no māksliniekiem tāds tomēr gaistošs un pandēmijas laikā mēs to ļoti sapratām, ka mūsu prasmes tā īsti, viņas nekur nav, viņas neusturās, tad varbūt būtu kaut kāds arhīvs, kur var iet un to visu pieredzēt dzīvā formā, jo teatri izglāda nospēlēt, viņa vairs neeksistē, tāpat baleti izrāda kaut kā tā varbūt. Tas varētu būt interesanti, jā. Jo tad arī viņiem ir tā sajūta, ka es esmu mūžu veltījis, bet kas, kur es esmu, es nekas neesmu, tas, tas vairs vienam nav vajadzīgs, kur tas paliek. Ne? Nāk nākamie. Jā. Man te kaut kāds mākslinieku. Kādu mākslas darbu tu radītu, ja būtu mākslinieks un būtu iespēja to parādīt galerijā citiem cilvēkiem? Tu jau, man liekas, katru dienu radu mākslu. Jā, nu es gribētu šeit izmantot to izdevību, jā, ka šonedēļ burtiski ceturtdien, tas ir pēc trimdienām, ir pirmizrāde manam jaunākajam darbam. Un man sajūta, ka tas ir vispersonīgākais un trauslākais, ko es esmu radījusi, nosaukuma līdz cilvēks. Es pieņemu, ka būs vairākas iespējas būt klātesošam tevis radītajā. Tu varbūt var pateikt, kas tie ir pa datumiem vai kur meklēt? Nu, tagad tuvākie tas ir 30. septembris, 1. 2. oktobris, pēc tam būs oktobra beigās. Tā ir Latvijas Nacionālās operas jaunā zāle un izrāde ar nosaukumu 2 metri. Un mana daļa saucās Līdz cilvēks. Un viņu ir vērts apmeklēt divas reizes, tad, ka skatītāji sēž no divām pusēm. Un es esmu radījusi atšķirīgu materiālu atkarībā no tā, kur tu atrodies zālē. Ļoti interesanti. Tā kā pērkam uzreiz uz divām izrādēm biļetes, lai mēs varam piedzīvot abas puses. Jā. Ja tu visu mūžu varētu klausīties tikai vienu dziesmu, kuru tā būtu?
Es domāju, tā būtu kaut kāda dabas skaņa. Dziesma, dabas skaņa. Jā. Jūra vai tas skaņīgais meža klusums īstenībā. Mm. Jā, jā. Es domāju, ka būs Maikls Džeksons vai kaut kas no klasiskās mūzikas. Jā. Bet tās laikam tomēr dzīvē pietiek. Nu, jā, vai arī jā. Tas cilvēks zinās, kuru kā radītu. Atgriežamies pie baleta. Man šķiet mūžīgais jautājums, ar ko ēd balerīna? Mm. Kas ir balerīnas ledusskapī un kas ir konkrētāk droši vien tavā ledusskapē? Šis arī ir visai individuāls, tādēļ, ka nu, ir tiešām cilvēki, man klases biedrenes ir bijuši tādas, kas ēd nu, tiešām visu. Visu bez apstājas, nešķirojas. Un nekas tur nemainās. Bet nu, mēs ēdam veselīgi. Mēs ēdam tā, lai būtu enerģijas spēks, un mēs ēdam. Tas ir atslēgas vārds. Balīns tik tiešām ēd, bet katrs kaut kā atroda savu to ēdienkarti un arī laiku, kad nu, fastings palīdz. Mm-hmm. Tad man ir kolēģi, kur tiešām nu, jau, laikam, trešais gads viņi vispār nepatērē uglehidrātus un cukuru, nu tā kā nula. Un tā kā, jā, es saku, katrs atrod savu citu, kā laiziet. Un tad noteikti ir tāds, kur sēd kūks un eklērs. Jā, un piemēram, aiziet, mums ir viena tāda brīnišķīga miniatūra, maza balerīna, kura ir tik trausla, bet viņā ir tik daudz spēka. Un tad viņu jūs vienmēr atradīsiet pirms vadošām izrādēm stundu pirms viņa tur ir lielām šīrā. Jā, viņa saka, es citu odvāk nevarēšu padējot. Vai ģenēt? Jā. Kāds, ja nav noslēpums, ir tavs augums un svars, un vai vispār ir kaut kādi standarti, parametri, ja runā par ideālajām sievietēm 90, 60, 90, modelēm arī ļoti ilgstoši ir bijuši standarti, kas šobrīd, paldies Dievam, ir novirzījušies. Kā ir baletā? Vai arī, lai tu kļūtu par baletu prīmu, tev izvirza tā, ja tev nebūs viduklis 60, tad tu nevar kategorizēties? Mm. Te jau atkal ir kaut kāda gaume. Un kas ir pieņemts kurā zemē, teiksim, mūsu reģionā ir noteikts augums, zem kura, tu, ja tu esi mazāk, tu nedejos Gulbju ezeru vai kaut kādas tādas lomas. Mm. Teiksim, ASV vai tur pat Eiropā, šur tur Vācijā, tas vairs nav tik būtiski. Un es teiktu, ka tā standarts nomainās izteikti kaut kā ik pa 20 gadiem, ir, teiksim, kas būtu pieņemams. Tad tagad vairs tāds nešķiet, bet mainās drīzāk uz labo pusi, ka tas... Līdzīgi kā modas pasaulē. Jā, ka veselīgs, sievišķīgs, atlētisks ķermenis, tas ir skaisti, bet, protams, vēl joprojām ir horeogrāfs, kurš gribēs redzēt nu, pavisam. Bet es droši vien ļoti lielā mērā ir tāpēc, ka tam partnerim ir jāspēj tevi pacelt. Arī, un arī tā ir kaut kādas nu, līnijas un tā. Aestetiks. Protams, svars varbūt ir kaut kas viens, ko mēs vēl spējam ietekmēt, jā. Bet auguma garums nu, gan ne. Tā, ir kādi griesti, tā. Pār kuriem nedrīkst tomēr balerīna būt izstiepusies garāka? Nu, bet arī tādas atrod partneri. Ir ļoti garas balerīnas un arī viņām ir grūtāk atrast to dēju partneri. Bet balets vienkārši jā, tur ir tas paradoks, ka mums ir jārada iespējas kā pa ļoti trauslu. Un ka tas viss ir viegli, ka tas viss ir ēterisks, bet īstenībā jau tur ir ļoti liels darbs. Un tad tev ir jābūt skalam, bet tev vajag ļoti daudz spēka un attiecīgi tev arī ir jāēd. Un tāpēc tur visu laiku ir kaut kāds pretpols. Jā. Bet nav tā, ja tu esi 1,80 m, tad tev neuzņem? Nē, tā kad... Nu, uzņemšana skolā arī, man liekas, tie parametri mainās, tāpēc kā es gribēju arī nedaudz par uzņemšanu skolām, un tas arī bija gan nedaudz vēlāk. Es esmu dzirdējis pauzes galam, iespējams, tā informācija nav patiesa, bet ka tās prasības pret jaunuzņemtajām ir krietni sarukušas. Mm. Es nezinu, vai tāpēc, ka ir mazāk gribētāju, vai tu to esi novērojusi, ka laikā, kad tu centies iekļūt baleta skolā, bija daudz lielāki norādījumi vai nosacījumi, kā ir šobrīd? Es tiešām neesmu gadiem bijusi, es nezinu, cik daudz bērnu atnāk uz uzņemšanu, bet es atceros, ka tad, kad es biju, tad tur bija divās maiņās, divās dienās, un nu, tiešām liels konkurss arī puišiem.
Un man ļoti spilgti ir atmiņā viena meitene, kura bija braukusi, viņa nebija no Rīgas, un viņa bija braukusi, un viņu nepaņēma, un viņa tik ārprātīgi raudāja. Savukārt viena, kuru uzņēma klasē, viņa augustā izdomāja, ka nē, viņa nemācīsies. Un tad man vienmēr, bet vēl joprojām man liekas, ka tai meitenei, pat ja viņai kaut kas tur nebija tik izcils, viņu vajadzēja uzņemt, jo tieši šādi cilvēki tad ir pēc tam. Tie, kur visvairāk iegūt darbu, jo tā vēlme dažreiz pārmāca visu pārējo. Kā tev šķiet, vai, protams, ka ļoti daudz vecāku vēlas, lai viņu bērni dejot, nu, konkrētāk meitenes droši vien vairāk, lai dejo baletu. Cik daudz ir jāņem vērā tā bērna fiziskā sagatavotība, vai tā var būt vienkārši vēlme un darba rezultātā to visu ir iespējams iestrādāt, kā tu pateici, ir daži, kur var aizlikt kāju aiz auss un daži vispār to nespēja fiziski. Vai tas ir būtiski ņemt vērā bērna auguma aprises, fiziskās spējas? Jā, un arī uzticēties profesionāliem, kurš ar skaidrāku skatu izvērtēs, jā, cik tas ir kritiski vai nē, ko var izstrādāt, mainīt. Jā. Jo patiesībā arī tās kājas aiz ausīm, arī viņiem ir pēc tam grūti, viņi ir pārāk mīksti, viņi visu mūžu strādā, lai būtu stiprāki un saturīgāki. Bet primāri man šķiet koordinācija un muzikalitāte. Tad artistiskums, tas jau tās, pēc tam tur kāda pēda izvērsums, to visu var koreģēt. Jā, to pie tā var ar mūsdienu papildzināšanu. Ir bijuši ļoti bēdīgi gadījumi, kad meitenes vispār pārstājuši šeist, atgriežoties pie tēmas. Mūsu horeogrāfijas skolā nē, bet Pēterburgā bija gadījums, kad meitene aizgāja un viņa apglabāja Žizeles kostīmā. Tā bija turpinājums no otras puses. Ja es šajā profesijā, tā ir tava atbildība izskatīties labi un rūpēties par to, lai partnerim nebūtu grūti tevi celt. Šis arī ir izrāvums no intervijas. Kaut kas fans. Jā, vai tu kādreiz esi saskārusies ar ēšanas traucējumiem, vai tu esi redzējusi apkārt, ka ir bijuši šāda problēma? Jā, bet man liekas, ka tik tiešām tagad viss mainās uz labo pusi un, protams, ka ir vienmēr kāds, kurš, kuram ir grūtāk, tā kā viņam tas prasa daudz vairāk mani ieskaitot, lai es būtu pavisam, kā man liekas, ka reizēm tā uzbūva, bet arī skatoties, ko tu ņem par atskaites punktu, vai ne? Tāpēc, ka jebkuram uz ielas liksies, par ko tu runā vispār, jā, bet mums tas kaut kādi 300 grāmi tur vai šur vai pus kilograms tur ir. Jā, tāpēc man liekas, ka viss ir atkarīgs pret ko tu mēri un patiesībā tā problēmas jau sākas no salīdzināšanas un par to mēs varam ļoti plaši jau domāt, vai ne, ka tik līdz. Man liekas, tā ir sārga ne tikai baletā, bet visur. Jā. Vai tev šķiet, ka skolā varbūt par maz tiek stāstīts par veselīgu uzturu, par to, kā pareizi ēst, lai nenotiktu šī badošanās un meitenes neatsacītos no ēdiena tikai tāpēc, lai varētu labāk ielīst, nezinu, man grūti konkrētajos. Komentēt, tāpēc, ka es tiešām esmu visai tālu no skolas, es nezināšu, kā tagad, bet es atceros, piemēram, kad viesojos patikā skolniece Prāgā, man izbrīnīja, ka bija divas durvis, kur bija psihologs, veseli divi speciālisti. Un mums nekas no tā, tev tikai visu laiku saka, ka tev ir jābūt tādam vai tādam, bet neviens īsti nepaskaidro kā. Un tad sākās muļķības, un tad sākās eksperimentēšanas ar nepārbaudītām metodēm un vielmaiņas. Čakarēšana. Jā, tieši tā, tāpēc, bet kā ir, nezinu. Parunāsim par tavu izglītību. Jā. Skaidrs, ka balerīnas mūžs profesionālais nav pārāk garš. Tāpēc, ka man šķiet, ka tie varētu būt aptuveni 40, varbūt tāds vairāk gadi. Vai tas bija iemesls, kāpēc 2015. Gadā tu ieguvi horeogrāfas diplomu? Es vienkārši sapratu tad, ka man gribas vēl no kaut kāda cita aspekta uz savu profesiju raudzīties.
Un šis ir viens no veidiem, kā vēl pagarināt sevi. Bet tajā brīdī, kad es iestājos, man nebija ne jausmas, ka man tas arī tik ārkārtīgi saistīs. Bet tad es sāku atcerēties, ka patiesībā vēl skolēsot, pirmā klasē, man omīķis to vienmēr stāstīja, viņi man brauc pakaļ. Un viņi sēž un gaida, kur ir Elza studē. Elza nolikusi meitenes pie klavierēm, pati gudrodējas. Es to tā miglēnu, bet nu bija tāds fakts. Bet tad, redz, nu, sākās viss tā skola un uzdevuma. Un to neviens tevī tā kā neprovocē un neveicina, tieši otrādi. Un tad laikam viņš kaut kur tas izspērās, jā, kad man šis to gribas darīt. Jā, un jā, tas ir viens no ļoti interesantiem veidiem, kā sevi turpināt profesijā. Runājot par tavu horeogrāfiju, tā ir izpildīta galā koncertos ASV, Vācijā, Igaunijā, Krievijā. Kas tev šodien sniedz lielāku gandarījumu? Pašai būšanas skatuves un dejas izpildīšana, varbūt kāda cita horeogrāfijas? Vai arī redzēt aizkulisēs, ka tava deja atdzimst uz skatuves dēļiem, bet nav tavā izpildījumā? Šis ir ļoti tricky, tāpēc, ka... Tur ļoti atšķirīgs tas gandarījums un izjūta, jā, tad ir, ka turpat, es varētu teikt, trejādi kaut kā, jo tā, ka tu dejo pats, tad jā, tas tavs mirklis, tas ir, protams, darba process, kas man vienmēr ir licējis ļoti, ļoti saistoši visu tā mēģināšanu, gatavošanās, un tad ir tā izrāde. Tad, kad tu esi horeogrāfs, režisors, tu... Tavi tie saldie mirkļi, ka tev nāk apjausmas idejas, ka tu to visu saliec kopā, lipini. Jā, un tad tā pirmizrāde, nu jā, tu tur esi, bet tu absolūti neko vairs nevar ietekmēt. No tevis nav atkarīgs nekas. Tu vari tikai novēlēt labu veiksmi viņiem. Un tad, nu, un tas, tā nervozēšana, kad es skatos savus darbus, es nezinu, vai tas jebkad mainīsies, bet es tikko skatījos, mums bija... Kšištofa Pastora pirmizrāde Drakulu šomēnes operā. Un es tevi pirmizrādi, un otrā pirmizrādē bija zālē un netālu no Kšištofa. Un viņš, kas ir pasaules horeogrāfs, iestudējis, es nezinu, cik desmitiem darbu. Visas tās pašas ķermeņa valoda, visas šīs, nu labi, skaidrs, tā tad ir. Tas droši vien nevienam, nepamet, jā. Cik tu esi kritiski vispār kā horeogrāfe, jo tu tomēr ļoti bieži horeogrāfi, nu tā ikdienā nav saistīta varbūt ar to, ka viņi paši atrodas uz skatuves, un viņiem it kā ir izpratne par to, ko viņi grib redzēt, bet tīri tehniski varbūt viņi nevienmēr zina, kā tas ir jāizpilda. Tu esi tāda balerīna līdz pašiem pirkstu galiem, un līdz ar to tev var būt šī sajūta. Nu, bet kāpēc tā? Nu, šeit vajadzēja... Es būtu pavilku skāju tur garāku vai kaut kāds... Tu vari arī to prasīt. Un, tu to prasi, bet tad, kad jau ir notiek pirmizrāde, un tu stāv tajās aizkulisēs... Tad tas jau arī ir tava atbildība, cik tu esi bijis prasīgs un konkrēts ar saviem norādījumiem. Tu bar pēc tam, kad nonāk no skatuves un sāk? Nu, vispār gandrīz nē. Pat, ja kaut kas ir nogājis, nu, tāpēc, ka tā jau kļūst par tā cilvēka interpretāciju, un man galvenokārt, man primāri ir svarīga laba darba atmosfēra arī radot, un es neticu šitiem te zākāšanai, pazemojumiem, pātagām. Man tas nav motivējis mani, un man arī nav īsti interesanti strādāt ar cilvēkiem, kuriem tā pārliecība ir, nu, ka viņiem tikai viņi tā iekustās. Jā. Man tieši liekas ārkārtīgi bagāts tas tejotājs, kas par sevi šaubās, kas viņā ir kaut kāda ļoti liela emocionālā inteliģence un bagātība, jo tāda tukša, bravurīga pārliecība, tur nav diezgan tas kilometru, ko nobraukt garlēcīgi. Ja tev būtu jāuzsaka šobrīd skatuves esošie baletdejotāji, balerīnas, kuriem tu redzi tādu spožāku nākotni, varbūt, kur ir savu ceļu sākumā, varbūt, kur jau ir kaut kur vidū, kurus tu varētu uzteikt? Viņi ir visai daudz, es arī negribu nevienu aizvainot, bet nepieminot, ja. Bet man liekas, ka Ieva Rācene, Jūlija Brauver ir brīnišķīgas, vienkārši Sabīnīte tagad ir
strokšana. un tad ir viena divas mazās jaunpienācējas, kuras esmu uzlikusi atcerīgi, ka tur varētu ļoti... Potenciāls. Jā, ka tur vajag interesantas personības. Un arī no puišiem ir tādi, kur tev ir, nu... Visinteresantākais ir tas, kad viņi paši tā kā pat sev līdz galam netic un nezin, bet tu jau tu redzi, kur vēl šito var izgaismot. Un, jā, man liekas, ka vispār trupā ir ļoti jauka atmosfēra, ļoti laba darba ētika. Un arī Kšištaps tikko, kas ir pie mums braucis gadiem studēt izrādes, viņš pateica, ka tādā formā, kā trupa ir tagad, un tas ir tik daudz pēc visu tās pandēmijas pauzēm un trakumiem, ka mēs esam tik labi kā nekad. Un man tas ir tik patīkami dzirdēt, tad, ka ļoti nepatīk šitās te čīkstīgās runas. Nu, cilvēkiem patīk tur fantazēt. Viņiem liekas, ka tur tad vai tad bija kaut kā citādāk. Bet, ka īstenībā ir jāskatās šodienā un ir jāredz un jāsaprot, kas ir labs tagad. Kā ir pret baletdejotājiem? Ir mazāka prasība kā pret balerīnām, jo es pieņemu, ka viņu ir mazāk vispār kopumā. Tad tiek lolots katrs, kurš ir ieradies. Vai tā gluši nav? Varbūt skolā, bet trupā, ziniet, mums ir brīnišķīgi mākslinieki no visdažādākiem zemēm. Un viņi tieši ienes šo darba ētiku un es... Pieļauj, ka jebkurš saprot, ka neviens nav neaizvietojams, un tad attiecīgi ir tāds ap. Tā kā pret puišiem, nē. Visi grib būt labāki. Visiem ir jābūt un grib būt, jā. Vēlreiz tu. Jā. Man piedāvāja dejot pašai vai radīt jaunu horeogrāfiju, un es izvēlējos otro iespēju. Esam priecīgi satraukti, kameras priekšā ir atšķirīga pirmizrāde. Es varētu to salīdzināt ar aktieru darbu skatuves un aktieru darbu kino. Katrā ir atšķirīgi smalkumi. Šie bija tava iespēja par galā New Yorkā koncertam veidot to horeogrāfiju. Kādu tu vispār atceries šo pieredzi un ko tev tas nozīmē? Šis posms, vispār šis gads bija ļoti īpatnējs ar to, ka it kā mēs bijām bez skatītājiem sastinguši, bet un šeit nespēju izbraukt, bet man bija ļoti daudz tieši šādu un arī horeogrāfijas daudzuma ziņā, es teiktu, viss ražīgākais pat gads. Intensīvākais. Jā, un ar, tas bija, es nevarētu teikt, ka ir viegli radīt, kad nekas nekustās, tad tas iedvesmas viņa tad tā kā bipolāras, tad tev ir vai nu šausmīgi daudz, vai tu esi nedēļu vispār sastīndzis. Tāpēc tas ne visu laiku bija viegli, bet tapa lietas un pēc tam viņas tika arī dejotas īstai publikai. Un viens no šiem ir arī tas iestudējums, kam tūlīt būs savu pirmizrāde. Tu esi dejojis gan Carmen, gan Julietu, gan Gizelu, un, protams, vēl simtiem tūkstošiem daudz lomu. Vai ir vēl kāda loma, ko tu ļoti augsti nodejot? Tas būtu horeogrāfa darbs, tieši viņa valoda. Man ārkārtīgi vienmēr ir saistījis Irži Kiljans. Tas ir tā kā, man bija trijotne Kiljans, Akrams Kans un Marko Geke. Un pie Akrama es biju Londonā un ar viņu pašu sastapos un strādāju ar viņa trupu vairākas dienas un tā kā uzsūcu visu, nu ne, cik nu visu, bet viņi bija ļoti devīgi ar to savu domāšanas veidu. Un savukārt Marko Geki nodejoju šogad augustā, viņa horeogrāfija. Un būs mums arī viņa balets pavasarī, kā izrādās arī mūsu trupā. Tas ir ārprātīgi interesants, īpatnējs, dīvains horeogrāfs un viņa valoda, bet viens no absolūti top viens pasaulē. Viņš arī, man liekas, kā šogad dabūja prēmiju kā gada horeogrāfs vispār. Nu, lūk, un tā kā jā, es teiktu, ka tās ir nevis lomas, bet personības, ar kuriem gribas strādāt. Jā, sastapties. Bet ja tu šobrīd atskaties uz savu līdzšinējo karjeru, kur ir varbūt bijusi tāda vismīļākā dēja? Noteikti bīstamie sakari un Marķīzi de Mertejs loma.
Krištofa Pastora choreogrāfija ar Artūru Maskatu orģinālu mūziku. Tur, jā, man bija 21 gads, bet tā loma ir tik ietaupīga. Tagad, kad es domāju, nu, kad es redzu apkārt sev, kāda ir 21-gadīga balerīna, wow, kāda? Tu vispār mēģi dzīves pieredzi iefilmēt, vai jums ir kāds arhīvs, kurā tu vari noskatīties? Jā. Tu bieži skaties savs? Nē, nē, vispār nē. No senākiem? Jā. Mm. Iemesls tu baidies redzēt kļūdas, vai tu vienkārši... Man tagad neinteresē. Tas ir pagājis. Es tikai, teiksim, ja man ir jādejo kaut kāda izrāde, tad es pastos pēdējo, kā tur bija, ko vajag izlabot. Nu, teiksim, vai tas bija tur pirms pusgada vai gada vai mēneša, es pastos, nu, tā kā, lai ir review kļūdu labojumus, ko vajag stiprāk, ko vajag mazāk. To es noteikti skatos, un es filmēju mēģinājumus, es filmēju, kad man ir darīšana ar viespedagogiem vai kaut kur citur, tad es pierakstu noteikti, jo tev vienmēr liekas, es atcerēšos, ne. Tu zini savas kā balerīnas vājos punktus? Jā, bet es ar tiem nedalīšu. Lai citi nepamanīja. Jā, jā. Ne, bet protams, katrai balerīnai droši vien ir kaut protams, kas, jā, jā. Ko viņi saprot. Un ir arī tāda lieta kā amploā, kur tevi kaut kā ierāmē. Ā, nu šī tur ir dramatiskā, šī ir tāda. Un tad tev vienmēr gribas tikt vaļā no kaut kāda tā... Rāmīša. Jā, jā. Kā tev šķiet, kas ir tavs rāmīts? Ne, nu, nē. Neņemsies spriest. Neņemšos spriest, jā. Bet, jā, man bija interesanti, ka man vienmēr saka, jā, nu, viņi jau, nu, ka viņi jau aktrise. Un tad, kad man bija šī pieredze teātrī, tad, nē, nu, viņi jau dejotāji. Nu, bet tad kur vairāk? Runājot par aktrisi, tavas vecmāmiņas talants tev arī nav apgājis, jo 2017. Gadā tu debitēji uz Dēles teātras skatuves iestudējumā Doriana Grey portrets. Bet kino tev varēs skatīt šoruden starptautiskā kinofestivālā filmā Spogulī. Pareizi, neko nesajauks. Jā, man vienmēr ir šķītis, ka balerīnas, es kaut kā par to aizdomājos, ka balerīnas patiesībā ir savā ziņā tādas nelielas aktrises, jo tomēr katrā dejā tev ir jāieliek arī tas aktieris, ka es viens ir domāt par horeogrāfiju, pareizi izpildīt deju, bet otrs ir arī notēlot to, ka tu esi tā Džuljeta, kur ir iemīlējusies savā Romeo. Cik ir viegli savienot šīs divas pasaules un kā tev tagad bija iekāpt tīri aktieriskajā, aizmirstot par deju? Vai tas kaut kā mainās? Kāda ir bijusi tava šī pieredze? Nē, nu, tas, ka jā, mēs esam un mums ir jābūt aktieriem, tad ka es to esmu teikusi, ka tā kā kustēties mēs varam labāk vai sliktāk iemācīt, bet līdzi just un to līdzpārdzīvojumu raisīt, nu, tur jau tad tu esi mākslinieks, tur notiek izrāde, tāpēc, ka kustības bez satura, tas ir interesanti, varbūt, nu, cik minūtes. Tā nebūs izrāde, tam cilvēkam ir jāspēj vest un noturēt zāli, vai ne? Un arī pašam piedzīvot, izdzīvot to, ko viņš dara. Un būt teātrī, man tā, tas tiešām man bija ļoti, ļoti liels sapnis. Un ar Lauru, režisoru Lauru Grozi, mums bija liktenīga sastapšanās tur divi gadi iepriekš. Bija tāda dokumentālā luga Septiņi, kas sastāv no septiņu reālu sieviešu stāstiem, no viņu intervijām veidota, kas ir panākušas kaut ko izmainījušas, viņas ir bijušas upuri. Un izmainījušas savā vidē vai kultūrā un ļoti, ļoti sāpīgi, spēcīgi tie stāsti. Un par godu Zviedrijas karaļu pāri vizītei Latvijā bija uzvesta šī luga kopā ar vairākiem atpazīstamiem cilvēkiem. Un tostarpēc, un tur mēs ar Lauru satikāmies, viņa bija režisora šim. Un viņa teica, ka, nu, ka... Es tev vērošu. Jā, jā. Un mums arī kaut kā ļoti tā uzreiz draudzīga stīga izveidojās. Un mēs esam ļoti labs draudzins. Tagad... Laura, manuprāt, ir fantastiska talanta. Brīnišķīga. Es vēl nesen pagājušajā dienā biju uz viņas jaunāko izrādi Dailē piekrišana. Iesaku. Lūk. Un tad tā teātra pieredze bija reibinoša. Es teiktu, man partners bija Dainis Grūbe. Un turpat Indra Briķa un Lauris, kas man filmā ir, jā, tur viņš bija brāls, Lauris Delzīts tagad, tur filmā
vīrs, un jā, tas viss bija ārkārtīgi. Tādēļ, ka tev liek pastīties arī uz savu profesiju un tiem paņēmieniem citādāk, tādēļ, ka mēs esam kaut kā pieraduši pat pie attālumu, kur tev partners būs, un tu daudz mēs paredzi un centies, nu, tā kā atkārtot, bet teātrī tas, ka divreiz izdarīt tāpat, tas ir gandrīz, nu, sliktais tonis, viņš tev pēkšņi var būt šeit, citur telpā, un tad tā dzīvā reakcija, man tas bija, nu, ļoti daudz tādī, ko tu vari pārdomāt. Bet tev ir viegli tajā mirklī atslēgt to deju? Nu, tā deja tur nekad nav bijusi klātesoša tajā mirklī, kad tu esi uz Dailes teātru skatos. Tu, protams, man bija arī kaut kāda kustība, jā. Bet kopumā bija, tas nav caur deju, tas ir vairāk caur to... Caur tekstu. Un tā, jā, caur spēlēšanu. Jā. Tas ir grūtāk tev? Vai tieši tev liekas, nu, rekur, man nav jātais špagats paralēli, ir vieglāk? Nē, kā kurā epizodē un kā ar kuru partneri? Protams, ka caur ķermeņa valodu ir daudz pierastāk izpaust un ar balsi. Tenī brīdī, kad tu vairs nedomā, bet tu tiešām pieslēdzies tam mirklim un tikai partneri acis un jūs esat tikai šeit, tad padodās, jā. Bet man bija iespēja nedaudz ielūkoties spogulī filmā. Jā? Jā. Un man un es teiktu, tas priekšstats par tevi, kur mēs iepriekš varbūt runājām, kāds tas varētu būt, tas ļoti mainās līdz ar filmu, jo tu parādi sev varbūt no tādas citas puses, ka tu spēji būt ne tikai ēteriski apgarota, maiga, bet tu spēji būt arī ar tādu pipariņu, jo filma, ja es pareizi tagad to tā pieteikšu, ir daļai balstīta tā kā uz pasaku, par Sniegbaltīti, un tad tas sižets, protams, iezīmējās, un tu pildi šo ļaunās pamātas lomu. Jā. Cik tev viegli bija vispār šo savu kaut kādu to pipariņu no sevis izvilkt, vai tā saucamā? Vispār nebija grūti. Vispār nebija grūti. Es nezinu, vispār visa tā pieredze, tā komanda, atmosfēra, pavadītais laiks, nu, ja tev gribētos kaut ko, ko var piedzīvot atkal un iekapsulēt, tad nu, šī ir noteikti viena no tām, jo Laila ir brīnišķīga, kā viņa strādā. Tur ir tādi ceļa vārdi un absolūta paļāvība, tev tā kā ļauj būt. Un, man liekas, ka drusiņi vēro, nu, kā, kas tad tur veidosies. Viņa nekādā veidā tevi... Mēs runājam par Laila Pakalniņu. Jā. Films. Un filma jau pati par sevi, es saprotu, ka viņa ir visai unikālā tehnikā darīta. Jā. Jā. Filmēts ir ar sajūtu, ka jūs paši visu laiku turat kameru, tādā selfie mode režīmā. Jā, bet tā ir liela kino kamera, un mums bija arī, man bija viena epizode, kur bija tāds gigantisks selfie stick ar kameru, kas var 15, tas viss kopā tā konstrukcija 15 kg, un tu griezies. Un arī tas, ka tu runā ar partneri, tikai caur ekrānu, ja, kas normāli kino aktieriem būtu, viņiem nedrīkst skatīties kamerā, mums tieši vajadzēja caur kameru, jā, caur tādu kā sarunu ar skatītāju. Un arī visai daudz visādi fiziskie izaicinājumi. Jā, to es arī pamanīju. Es saprotu, ka tu šajā sakarā esi sagatavojusi divas biļetes uz konkrēto filmu. Jā, uz konkrēto filmu tu esi sagatavojis divas biļetes, kuras mēs varētu arī izspēlēt starp skatītājiem epizodes. Varbūt, ka tev ir kāds uzdevums, jautājums, kaut kas tad komentārā būs jāierakst, lai mēs saprastu, kuram šīs biļetes nodot. Jā. Kāds ir ļaunās pamātas bērpī rekords? Viņas prāt nepārspēts. Tas... Cik bērpijas viņa ir bērpija karaliena? Ko... Jā, to es zinu. Jā. Es vienkārši domāju, vai tas būs iespējams atbildēt uz šo jautājumu. Nu, ņemiet vērā, ka tā ir pasaku filma, un tie, kas nodarbojas ar crossfit, lai viņi nedomā tādās kosmiskās kategorijās. Jā, ir... respektīvi, mēs sagaidām no jums ciparu. Jā. Jā, mēs varam pateikt tik daudz priekšā, ka tas ir desmitos. Desmitos, jā. Tā kā droši raksta ciparu, iespējams, ka jūs varat atrast Google, varbūt, ka ir pieejams informācija filmas aprakstā, varbūt, ka nav, minat, un tad
pareizās atbildes autors iegūs divas biļetes uz šo filmu, kas, manuprāt, ir ļoti vērts. Jā, jau ir izceļosies, nemaldos, 22. festivālos pasaulē bijusi. Jā, es arī palasīju par pašu filmu, tā kā tā ir tāda. Mm-hmm. Es domāju, ka ir jāredz arī no tā aspekta, kā tomēr ir filmēts šī filma. Jā, jo tas ir unikāli, cits, tas ir tiešām unikāli. Tas cits nav pasaulē darīts vēl šādi, ko viņi ir dabūjuši gatavi. Ja mēs atgriežamies pie baleta, ja tev būtu jāformulē, kas tavuprāt ir grūtākais šajā profesijā? Skaidrs, ka tev kā balerīnai ir liels stāžu, iespējams, vairs nekas nešķiet pārāk grūts. Bet ja tev būtu jāsaka cilvēkiem, kur nav saistīti ar šo profesiju, kas ir tas lielākais stūrakmens vai grūtums šajā tik skaistajā un apbrīnotajā profesijā? Es nezinu, fiziski viena lieta, bet tas viss ir prakses un atkārtošanas jautājums. Nu, laikam jau kaut kā ar sevi tikt galā tieši ar kaut kādām tām šaubām, bailēm un kaut kā, es nezinu, man grūti teikt, šai grūti teikt. Kas ir tas, ko tev šī profesija visvairāk, tavuprāt, ir devusi un varbūt kas ir galvenais, ko tā ir atņēmusi? Devusi, es esmu izceļojusies pa visu pasauli, tik tiešām es esmu bijusi ļoti daudz un sastapusi ļoti daudz brīnišķīgus domu biedrus, ko atņēmusi no svētdienas. Manas brīvdienas ir tikai pirmdienas un arī tad tās bieži vien pārvēršās par pilnām dienām, bet es nesūdzos. Jā, man šķiet, ja mēs mēdzam sūdzēties par divām brīvdienām, ka vajadzētu ieviest trīs brīvdienas, tad balerīnām ir tikai viena brīvdiena, un tā ir pirmdiena. Bet, nu jā, un tad ir smieklīgi, ka tu brauc svētdienā, tu steidzies, jā. Un, kā, un tad ir tie Sunday drivers, jā. Kuri nekur, viņiem saule spīd. Tā esmu es, un es vienmēr domāju, nu kur kādam svētdienā ir jāsteicās? Jā, taču nomierinaties cilvēki. Nu, es gribēju no profesionālā nedaudz pārslēgties uz privāto. Es nezinu, kāpēc, bet domājot par tevi un tavu pirmo laulību, man nāk prātā tāds salīdzinājums ar Hollywoodu, Julie Roberts un Richard Gere, ka tad, kad tu redzi cilvēkus uz skatuves vai filmā kopā, tu automāts gribi viņus savienot arī privātajā dzīvē, jo tas taču būs tik skaisti. Mm-hmm. Mēs vienmēr gribam, lai tas mīles stāsts turpinātos arī ārpusē. Tu izjūti kādreiz tādu paraugu pārspiedienu? Nu, ne spiedienu, bet titulus, jā, tādus virsrakstiņus. Jā, manuprāt, pat viens no populārākajiem virsrakstiem pēc tam, kad jūs izlēmāt katrs doties savā virzienā, bija par to, kad baleta paraugu pāris šķirs, un tā ir kaut kāda papildus noteikti atbildība. Mm. Nu, bet beigās tā ir tieši šo divu cilvēku darīšana, tāpēc, nu, lai kā arī tur gribētos apzīmēt un bantīti, apsiet apkārt kādu, tad, nu, Tagad, kad tu esi izdzīvojusi jau vienu laulību, tev ir skaidrāka nojausma par to, kas notiek, kad tiek pāršķirt pēdējā lapa, uz kuras rakstīts and they lived happily ever after. Tev ir tāda apskaidrība iezīmējusies par to, kas notiek pēc tam, kad cilvēki saka, viņi dzīvoja laimīgi mūžīgi mūžos, jo tomēr jūs piedzīvojāt šķiršanos. Droši vien tu iepazīsti to laulības dzīvi arī no otras puses, ne tikai tās, ko mēs lasam pasaku grāmatās ar jā, cerību, bet, ka tas būs mūžīgi. Es esmu ļoti laimīgi šovasar apprecējusies. Jā, ar ko es tev gribēju apsveikt, es gan gribēju to tālāk tev apsveikt. ja mēs paturpinam vēl nedaudz to iepriekšējo tēmu, viena profesija, tas ir šķērslis attiecībās, vai tu to tā neuzskati? Savā ziņā, jā, varbūt. Kā kuram, bet tur jau atkal pirmkārt ir runa par cilvēkiem, un tad tur ir tā profesija, ir kā daļa no viņu ikdienas nodarbošanas. Bet es teiktu, ka jā. Un man ļoti interesē visi citi cilvēki no citām radošām vidēm, kas man ir apkārt, un
Jā, jo tur tas ir vēl viens no paradoksiem, ja par to, ko es teicu, ka mums ir jābūt stipriem un vājiem vienlaiks, un tāpat it kā tev ir jāiegulda viss savs iespējamais laiks izaugsmē, treniņos, bet tev taču vajag arī uzkrāt kaut kādas maņas un dzīves pieredzes, nu vispār pieredzes, lai būtu bagāts un lai tev būtu par ko sarunāties no tās skatos ar cilvēkiem. No otras puses, tas, ko es esmu dzirdējusi sarunās, piedod, ka es to pārtraucu, no daudziem aktieriem, kur arī ir kopā aktrise ar aktieri, tad ļoti bieži tiek uzsvērts, ka neviens jau cits man nesapratīs tik labi. Neviens cits nezinās, kādu fizisko darbu es esmu ielikus vai ielicis konkrētajā profesijā, jo tās aizkulises citiem varbūt nav tik izprotams. Nu, varbūt tā ir tikai tāda šķietamība, jo nav, vai ir tas zināms, vai tas ir apstiprinājies, ka ir kāds, kas... Droši vien katram kaut kā nu, citādāk tas strādā. Varbūt. Tu saproti, varbūt. Ka tavā dzīvē tu gribi vairāk bagātināties no citām sfērām. Jā. Man arī tiešām ir tā ziņkāri par citiem procesiem, citām vidēm, citām zemēm. Bet spriežot pēc tavām laulībām, tev interesē radošās profesijas pārstāv. Daudz skaitlī. Varbūt tu var pastāstīt, kā tu ar Kasparu iepazinies? Es tev vēlreiz apsveicu, man liekas, tas tik skaists notikums. Kas man ir skaidrs, ka agrāk es noteikti pilnīgi par daudz dalījos ar par visām privāti. Savām jūtām un tā, un ka tas, nu, tas nav nepieciešams, bet Kaspars ir mans bijušais klases biedrs vēl no ļoti seniem laikiem, bet tad, kad tu domā, tas ir pilnīgi cita tā cilvēka bet versija. Bet pagad, mēs runājam par kaut kādu pirmajām klasēm. Nē, par, nezinu, tur, viņš bija divus gadus, man liekas. Mēs jau dārziņu skolā mūziķi mācās kopā ar baldietēm, bet tad jā. viņš aizbrauca 10 gadus, viņš bija Amsterdamā, viņš bija Ņujorkā mācījās, tad viņš atgriezās. Un, es veidoju savu pirmo baletu, un man vajadzēja mūziku. Un es palūdzu, vai viņš varētu man šo atlikušo mūziku uzrakstīt, un cilvēks... Uzrakstīja. Jā, un ļoti papildināja, es teiktu, ar savu dramaturģiju mūzikā. Vispār visu to darbu viņš viņu kaut kā sagrieza otrādā. Vai šovasar dotais laulības solījums, kurš bija tavs otrais, tev šķiet daudz apzinātāks, nobriedušāks? Es vispār negribu pat nesalīt, kaut kā viņus blakus nostatīt. Nē, tas ir, tā ir cita dzīve. Jā. Tas ir skaisti. Man ir prieks. Man šķiet, kad kāzas ir viens no ne tikai gada skaistākajiem notikumiem, bet vispār dzīves skaistākajiem notikumiem. Jā, tā ir savienošanās mīlestībā. Manuprāt, populārākie apgalvojumi, ja mēs vēlreiz nedaudz pārmetamies uz baletu, ir par to, ka balerīnām nav celulīte vai kompleksa. O, jā, ok. Tu vari apgāst vai piekrist šiem apgalvojumiem? Man liekas, ka to stereotipu ir tik daudz un pārsteidzoši, ka... Par celulīti nav taisnība. Es esmu dzirdējis, ka vienkārši no pareizes stiepšanās tas izzūd, jā, vai mazinās. Nu, es tā baigi nevienam nepārbaudu, tāpēc, es nezinu. Fizioloģiski, es domāju, varbūt kaut kā. Sešas dienas, protams, kā mēs runājām, milzīgi fiziskā, es domāju, arī emocionālā slodze, tīpaši pirms izrādēm. Kas ir tas, kas tev palīdz atgūt enerģiju, kas tev palīdz savākties, kas ir tava rīstārta poga? Ļoti laba deva klusuma, vienatnes. Tā kā ir kaut kāds limits, cik es varu dalīties, un tu vajag sevi salikt apakaļ. Man ļoti patīk, ka tīpaši pēc aktīviem periodiem saplānot lietas uz priekšu. Tā ka man, lai nekad nav tā sajūta, ka tu pamosties un krīt kaut tā sentimentā, un tev ir jādomā par to, vai cik tā bija tur, cik tas bija skaists periods, cik tas bija tur tā. Nē, lai visu laiku ir, ok, hops, nākamā labs puse, kas man tur ir, uz kādām izrādēm es aiziešu, ko es vēl varu apmeklēt, ko es varu uzzināt, lai, nu,
Jā, nav tās ilgošanās nekādas. Un tas ir droši vien tas balans ar to, cik tu dalies un cik tu sevi ieguldi apakaļ. Tāpat, jo īpaši pēc visa šī mums piedzīvotā, man ļoti gribas būt ar domu biedriem cilvēkiem, kur mēs uzdzirksteļojam, jo tas bija tas, kas ļoti pietrūka, kaut kāds doma apmaiņas un iedvesmošanās vienam no otra. Tā kā arī tas dod un daba. Tu esi kādreiz piedzīvojusi izdegšanu vai sajutusies, ka tu esi tuvu tam, ka šobrīd ir bijuši par daudz, nezinu, fiziskās slodzes, emocionāli ir bijis grūti. Tu proti apstāties, tu pati jūti kaut kā fiziski, ka tev tas tuvojas un tu iepauzē? Vai tev vai kādu, kurš pasaka tā, Elze, viss šobrīd ir par daudz? Tagad ir tā, ka ja tieši tādos periodos, kad tiek radīts, kad tiek taisīts izrāde, man tiešām es eju gulēt, es nevaru sagadīt, ka es celšos, ka tūlīt, nu, kāpēc ir vispār jāguļ, man gribas atkal turpināt. Kāpēc tā nakts? Jā, un tad tu mosties piecos un jau atkal visu tur raksti un domā. Tā kā, jā, tad ir tā, ka gribas ātrāk atkal pie tām. Tu esi darboholics? Nu, to tā sauc. To tā sauc, jā. Bet savukārt ir arī periodi, kad es ļoti izbaudu, ja tas ir beidzies, tad, kad tev ir kaut kāda sadzīve, tāda absolūti nesteidzīgs rīts vai kaut kas, nu, nesteidzīgi sakārto savu vidi, māju, tas arī ir tā, izbraukt kaut kur ārā. Kas ir bijusi tev lielākā profesionālā mācības stunda un ko tev tā ir iemācījusi? Nedejot, kā mums māca krofis nosu, čirizņimagu, šito nevajag, tas nevienam nav vajadzīgs, ar ieplīsušiem muskuļiem, puslaustiem, nu tiešām, jo tu skatos, ir adrenalīns, tu to nejūti, tu paņem kaut kādu pretsāpju ripu un aiziet, ja, bet beigās tieši kam tas ir vajadzīgs skatītājiem, viņš to nezina, viņš tikai redz tādu nelīdz galam, atdevīgi, kvalitatīvi, jā. Un tad tas vispār nav vajadzīgs. Nu, tas noteikti ir, ko es neiesaku. Ja tu varētu dot vienu padomu visām topošajām balerīnām, visām meitenēm, kuras sapņo par baleta skolu, ko tu teikt? Pilnīgi noteikti doties pa tām durvīm, ja tas ir tavs aicinājums. Un nebaidīties grūtību, neslēpt grūtību, nekad neizlikties. Vienmēr baleta vidē raksturīgs ir kaut ko nepateikt, lai tikai neizrādītu. Jā, vajag runāt un dalīties, ja ir kaut kas pa daudz, pa grūtu vai sāpīgi, jo tas tur tāpat grūzd un tad ir slikti. Ja tu atskaties uz savu līdz šim profesionālo karjeru, kas tev, protams, būs vēl kāra un ilgstoša, cik daudz tu pati teiktu, tevi ir bijis varbūt šis talants un cik daudz ir bijis gribas spēks? Pilnīgi noteikti gribas spēks vairāk kausiņā nekā dabas doti kaut kādu fiziku. Tad tu esi piekritēji tam, ka visu var izdarīt ar smagu darbu. Jā, ar smagu un ar smalku. Ko tu esi sev ievēlējusies tuvākajā piecgadē? Kas ir tas, ko tu gribētu, lai piepildās? Tev varbūt profesionālie, privātie sapni, tavas ambīcijas. Nu, tad ir jābūt mazliet samurējiem un par to nerunāt. Tu esi tā, kura uzskata, ka nevajag lietas skaļi pateikt, jo tad pastāv iespēja, ka tas nepiepildās. Jo tu jau tādā veidā viņu... Daži saka, ka ir jānodod kosmosā, lai sadzird, ka tu to vēlies. Nu, es pilnīgi noteikti varu teikt, ka kīno vide, teātra vide, tā stīga man tiek ļoti saist un interesē, un kad vai no Ginta Bērziņa dzirdu, jo man jau, es tieksim, piedalījos turnie filmā, man jau nav īsti refleksijas par to, vai tas ir labi vai slikti, es daru no sirds, un tad, kad tev pasaka, jā, ka tu, nu, tu kā īsti aktrismu liekas tiešām ko kā, un tad es ļoti gribētu, lai ir, to man nav bail pateikt, jā, ka ir, ka būtu vēl iespējas lielāks vai mazāks, bet, jā. No kuras kritikas tev ir vairāk baila? Ka nokritizēs izrādi, lomu, ko tu esi nodejojusi, vai lomu, ko tu esi nospēlējusi?
Atkarīgs, kas pauž šo kritiku. Man ir bēl no manas almītas kritikas. Viņa ir... Es saprotu, kāpēc. Nē, nu, piemēram, tad, kad es tur... Oj, kā man gribētu vas būt aktrisē un spēlēt, tas teātris, ka tas... Kas tu tevi dzirdēs? Tevi jau nedzird. Tu man pretī sēdi, es tevi nedzirdu. Tāpēc man ir tāds... Tu vispār bieži vērsies pie savas ģimenes, ņemot vērā gan aktierisko, gan dejas prasmi. Tu bieži vērsies pēc padomu? Tā baigi, nē. Padīgs, ko nē. Es, tas viņiem... ir apzināti, lai nedzirdētu kritiku, vai tu tomēr gribi pati tikt skaidrībā ar to, man, ka... Man īsti tas nav vajadzīgs. Es ar Omīti par lomām, jā, mēs mēdzam apspriesties. Mamma man ir bijusi izcils palīgs arī skolas gados, bet tagad ir tā, es labprāt viņus uzaicinu uz pirmizrādi un tad uzklausu viņu iespaidas. Teiksim, un kurš tavā ģimenē ir tāds, kurš vismazāk kautrējās, teik, kurš saka vistiešāk? Brālis. Brālis, kurš nav saistīts, ne? Viņš bija uz manu baletu Nestāst man pasakas. Un tur piedalās mūziķi, skatos, ir Jānis Šukevičs, Matīs Čudars, tagad būs Kaspars Vizels un Kaspars Kurdeko. Un viņi ir šie skaņraži, krāsas ģeneratori, jo stāsts ir ļoti daudz arī par krāsām. Un Gusts pateica, mans brālis, ka ai, nu es tur tā baigi nestījos, ko viņi tur dejos, es vairāk uz tiem mūziķiem skatījos. Okay. Bet nu labi, viņš pats ir baģitāru spēlējis jā. Grupā. Viņam vairāk tā mūzika saist, kā tā deja, kurā tu esi ielikus sirdi, horeogrāfija. Bet nē, nu tas jau tā lielā brāļa šķiet te. Jociņa. Jociņa, jā. Bet katrā ziņā, tā, kad bija pandēmijas laiks un nebija kam dejo, tad es ar mans vismīļākais skatītājs bija viņa mazā meitiņa, jo viņas acis un atdeva, tad mēs ļoti sadejojāmies. Jā. Tas bija, man liekas, kolosāli. Tu sāc ietekmēt arī mazāko auditoriju, ievirzīt viņu. Nu, vienkārši viņiem ir tik patiesi. Un, ja viņus tas aizkustina vai interesē, mums bija brīnišķīgs pasākums. Nesen, man jau viss saibas, nekam augusts tas bija. Tad pie operas ir šogad tas Baltais laukums un bija ārā skatu. Mums paveicās ar laiku, bija brīnišķīga saulaina pēcpusdiena. Un pasākums baletu pasaulē, kur es vadu, stāstu par baletu, baletu vēsturi, mācam kustības un vairāk baletu mākslinieks taisa treniņu stundu un tā mījās ar stāstiem par dejas vēsturi un fragmentiem no baletiem. Un tad tie mazuļi apkārt, viss tas viņu acis un tā kā mēs parādījām kaut kāds pirmās kustības, viss. Viņi vairs negāja prom, viņi ir tepat, viņi visu laiku laikā virpuļoja līdzi, nu, tas bija nedēļa, tas smaids no lūpām neizdisa. Un ka viņi tur tā komfortabli zālītē uz sedziņām un tik aizsniedzam, jo reizēm mēs tās, nu, tā kā tu jūti, ka tev ir tā enerģija, kur ir tūkstots cilvēku, bet tā ir tāda abstrakta, melna telpa tev priekšā, bet kad tu redzi acīs, cik tuvu, tad, jā, tas ir citādāk. Un tas arī būs liels plus mūsu tagad jaunajai izrādē 2 metri, ka skatītājs nu, nekad vēl nav bijis. Arī mēs viņam neesam bijuši tik tuvu, un viņš mums nav bijis tik tuvu. Tāda intimitāte sasniedz. Jā, jā. Ļoti bieži, manuprāt, aktieri, aktrises, režisori nenovēl savām atvesēm līdzīgas profesijas, zinot visas tās aizkulis balets, balerīnas profesija, kas tāds, ko tu novēli jaunajiem, mazajiem, topošajiem? Ar noteikumu, ka viņiem pašiem to gribas. Ja viņi nepareizajā brīdī neizdomās, ka nē. Jo, lai nu jā, es, protams, to novēlu, bet es arī nenovēlu tad, ja tev nu, tas ķermenītis nav piemērots. Un ja tevi kaut kādā brīdī salauzīs tīri emocionāli, tad diez vai vērts skrāpēt to dvēseli. Taisnība. Milzīgs tev paldies par šo sarunu. Visi pērkam biļetes uz 2 metri. Jā. Pērkam uzreiz uz 2 dienām, jo, kā mēs dzirdējām, ir iespēja ielūkoties
izrādē no vienas un no otras puses. Es nezinu, tas kaut kā norādīts arī pašās biļetēs. Nē. Tas ir sava veida tā kā laimes spēle. Jā, jā. Nu ir A sektors un B sektors. Ah, nu tad vienkārši zinām, ka vienreiz pērkam A sektorā un vienreiz pērkam B sektorā. Atbildam uz jautājumu par skaitli, lai tiktu pie divām spogulī biļetēm. Milzīgs paldies tev, ka tu atnāci. Tu esi, man liekas, tāda mūsu baleta absolūtā ikona. Ja man būtu jāiztēlojās tā mazā balerīna, kas ir visās tajās muzikālajās kastītēs, ko atverot, un tur dejo man vienmēr ir licies, ka tu esi tā mūsu graciozā absolūtais etalons. Un, manuprāt, arī tu ļoti iemieso reālajā dzīvē to mieru, to graciozitāti, to ēteriskumu un tādu dejas kaut kādu atbrīvotību, grūti noformulēt. Paldies. Es ļoti ceru, ka jaunie režisori, vecie režisori, topošie režisori sadzirdēs tavu vēlmi pēc filmām un varbūt teātra skatums. Es ceru, ka tās lietas, ko tu izlēmi, man neatklāti piepildīsies ar domu paturēt klusībā, un tad tas tiešām piepildīsies. Es arī esmu šīs ideoloģijas piekritēja. Un vienkārši jāpaldies tev par to mākslu, ko tu redzi uz skatuves, jo es atzīšos, ka balets ir absolūti mana vājība. Un šī ir profesija, ko es sev ievēlēšos nākamajā dzīvē. Ar cerību, ka tas piepildīsies. Tā kā paldies tev. Paldies.